Nu, principā man veicas visu laiku no Imantas braukt ar pirmo tramvaju, līdz ar to man ļoti patīk, ka tas ir. Kāds tāds vispār ir? The trams. Tramvaji? Tie nav ļoti labi. Kāpēc? Sēdekļi nav komfortabli un vienmēr smako. 57. Tramvajs un rekord 10. Tramvajs, nu, tādi vecāki vagoni, tie jau, nu, vienkārši iekāp iekšā un viss čīkst, rūs un parasti ziemās arī vai rudens vēlos mēnešos ir jau vēsāks un, nu, bieži vien arī nav apkuri ieslēgta. Lai gan uzņēmuma Rīgas satiksme transporta parks piedzīvo pārmaiņas, pa sliedēm joprojām brauc padomju laika tramvaji. Uzņēmumā pauž, ka pilsētā notiek remonti, lai zemās grīdas tramvajus varētu izmantot visās tramvaju līnijās. Visdrīzāk tad pavasarī kļūs pieejama 7. Tramvaja līnija, 5. Tramvaja līnija uz Iļļu ciemu. Tas, kas vēl paliek mums tātad 9. Tramvaja uz Sarkandaugavu uz Mangaļiem. 9. Tramvaja līnijas remonts izmaksātu ap 50 miljoniem eiro. Taču domes priekšsēdētājs uzsver, ka vispirms līdz galam jānoved iesāktie projekti 5. Un 7. Tramvaja līnijas pārbūvē. Remontu Slokas ielā plāno pabeigt nākamā gada pavasarī vai vasaras sākumā. Uzņēmumā Rīgas satiksme pauž, ka tramvaju parka nomaiņa ir nākamā prioritāte pēc autobusiem. Jau ziņojām, ka Rīgā ienāk jaunie elektroautobusi. Vecie tramvaji tomēr arvien vairāk iziet no ierindas un vienkārši mēs nespējam uzpurēt to tramvaju skaitu, kāds ir nepieciešams ikdienā. Tramvaju investīcijas mums ir saistītas ļoti arī ar trešā depo pārbūvi. Jo jāpārbūvē ir viss depo, viss remonta zona, viss piebraucamie ceļi, lai mēs šo zemās grīdas tramvajus varam apkalpot tur, kur šobrīd tiek apkalpoti vecie tātras tramvaji. Iemesls, kāpēc tas aizvien nav izdarīts un pārmaiņas nenotiek strauji, ir lielās izmaksas un ierobežotie resursi, saka Rīgas mērs. Tuvākajos 10 gados nepieciešami aptuveni 500 līdz 600 miljoni eiro, lai sakārtotu tramvaju depo, infrastruktūru un iegādātos vēl papildu tramvajus, kuru pēc mēra vārdiem pašlaik trūkst. Finansējumu varētu rast Eiropas Savienības fondos, domes makā, kā arī veikt aizņēmumu. Artūrs Oļševskis, Artjums Kočerjans, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.